ir bingo! Labrīt visiem darba rūķiem svētdienas rītā pēc lielās talkošanas dienas. Zinu. Daudziem no jums noteikti sap mugura, rokas ir tūznās, un meiteņas jau ir pierakstījušās rindā pie savas mīļākās manikīras. Bet pats svarīgākais ir tas, ka paraugoties apkārt, viss spīd un laistās, viss ir sakārtots, sakops. Un, ziniet, tā sajūta ir, tā kā kaut kas sāktos pilnīgi no jauna. Labrīt, Armand, un labrīt arī jums, dārgie spēlētāji, Super Bingo, un arī skatītāji. Armand, tev vārdi par sākumu un kaut ko jaunu ir tieši laikā, jo patiesībā arī Latvijas Loto savu spēlētāju ētībai piedāvā nebijušu jaunumu – abonēšana. Tas ļauj mūsu mīļajiem spēlētājiem, īloto spēlētājiem, piedaloties skaitļu loterijās, nepalaist garām nevienu izlozi, lai arī kur jūs atrastos. Nosaukšu vēl dažus ieguvumus, piedaloties šajā abonēšanā. Tātad jūs abonējat vienreiz un piedalāties katrā izlozē. Apmaksa par kuponiem no abonēšanas tiek paņemta automātiski pirms katras izlozes, kā arī kuponi un citi svarīgi jaunumi tik nosūtīti jums e-pastā jūsu Īloto profilā. Jā, un tas ir viss. Nemaz nav jābūt tepat klāt Latvijai. Var spēlēt jebkurā vietā vai nepatiesībā. Manuprāt, tie ir lieliski jaunumi, un es vēl pieminēšu tikai to, ka šobrīd Latvijas Loto piedāvā abonēt 5 skaitļu izlozes, un tai skaitā ir Viking Loto, Euro Jackpot, Latvijas Loto 5 no 35, Keno un, protams, mūsu mīļais Super Bingo. Nu, redzēt, tāda lūk jaunumi, bet mēs vēl atskatīsimies uz notikumiem, kas risinājās šeit Superbingo studijā tieši pirms vienas nedēļas. Un lielākā veiksmeniece, kā izrādījās, bija Santa Enīte no Ķekavas, kura uz lielā laimes rata uzgriez savu jaunu automašīnu Opel Mokka X, pie kuras viņa, starp citu, jau ir arī pagavusi tikt. Jā, starp citu, to visu var redzēt arī mūsu Facebook lapā, Latvijas Loto Facebook lapā, un, nu, tam spēlētājiem, kurš šorīt nonāks pie lielā laimes rata, mēs noteikti novēlam uzgriezt tieši tādu pašu sektoru vai iespējams vēl vērtīgāk, nu, piemēram, 50 000 eiro. Viss ir iespējams, to mēs redzēsim raidījuma turpinājumā, bet tikpat labi arī atkārtot ir iespējams rezultātu vienam no 4 mūsu momentu loterijas, 100 gadus momentu loterijas papildu spēles dalībniekiem. Atgādināšu, ka aizvadītajā nedēļā Aiga Jaunbrakmane laimēja no 10 000 iespējamajiem 6 000 eiro. Jā, turklāt viņa bija ieradusies vīra vietā, jo vīrs tajā dienā strādāja, un es domāju, ka aizbraucot mājās, viss bija stāvā sajūsmā, vai ne? Jā. Jā, bet domāju, ka ir daudz spēlētāju, kur noteikti šajā rītā gribēs laimēt mūsu uzkrājumu, un varam iepriecināt, ka šajā rītā tas ir jau 204 000 eiro, un izspēlēsim mēs to nelīdz augstākajai, bet gana augstai robežbumbiņai 42. Kā vienmēr, lai nonāktu līdz 42. Robežbumbiņai, jāsāk ar pirmo bumbiņu un pirmo lototronu kārtu, kam mēs arī esam gatavi. Aiziet! Sacīts darīt, sākam pirmo izlozes kārtu un pierakstam pirmo izlozēto bumbiņu un skaitlis. 22. Turpinām ar nākamajiem un tā mēs turpināsim līdz sākotnē 42. Robežbumbiņai, lai noskaidrotu, vai kādam no šīs izlozes dalībniekiem izdosies 20 skaidrus atminēt. 37. Līdz šīs izlozes noteiktajie 42. Robežbumbiņai un tad varēsim kādus veikt vai kādus. No attiecīgi, ja 2 dalībnieki 20 skaidrus atminēs līdz 42. Tad 7. Ļoti labi, lielais Superbingo uzkrājums uz pusēm dalās katram pa 102 000, bet kopējais uzkrājums ir 204 000 plus kā jau vienmēr. 70. Man patīk saukt lielus skaidrus un summas to arī darīšu turpinājumā izlozē, bet laimīgais, kuram izdotos. 48. 20 skaitļus, teiksim, šodien atminēt līdz 42. Robežbumbiņai saņems Superbingo uzkrājumu 204 000, laimastu par centru. 4. Laimastu par rāmi un laimastu par bingo. Tā kā summa noteikti laimētā būs vairāk nekā 204 000 eiro. Bet neskriesim notikumiem pa priekšu. No sākuma noslēgsim pirmo izlozes kārtu. 42. Skaitļus 42. Ļoti labi, 3 dalībnieki šobrīd pa mērķiem šāvi atzīmētos skaitļus. Visu 7 no 7 ir atminēti. Kas notiek ar 8. Izlozēto skaitli? 25. Viens dalībnieks arī šo skaitli savā kvītī ir atzīmējis. Nu un vēl 2 bumbiņas šajā te kartā. Un dodamies, kā jau vienmēr, uz auditorijas spēlēm. Sāksim ar kurš kuru. 15. Pirmais dalībnieks mums jau ir studijā. Aizvadītajā nedēļā mēs to esam izlozējuši no iesūtītajiem biļešu komplektiem. Un otru? 9. Noskaidrosim no klātesošiem auditorijas spēļu dalībniekiem. Pirmo kārtu noslēdzam ar 8 atmanētiem skaitļiem. Un tātad esam gatavi uzsākt mūsu auditorijas spēles, un kas zina vienam no 2 spēlētājiem, kurš uzvarēs šajā te spēlē, iespējams sāksies ceļš uz lielo finālu pie lielā laimes rada. Kārlis Irbe ir ieradies pie mums, aizvadītajā nedēļā tavu kvīti, iesūtījām iespēju arī komplektēt komplektus uz ierašanos Superbingo studijā internetā, ko tu arī veiksmīgi izdarīji, bet no kurienes esi atbraucis? Alūksnes.
Tāls ceļš bija. Jā. Jā. Kādas domas? Galvenais uzvarēt šo spēli. Tā ir svarīgākā doma, svarīgākais mērķis, manuprāt, katrā spēlē. To arī tev novēlu. Un, protams, tāda pati doma būs tavam pretiniekam, kurš tas būs. Jā, viennozīmīgi. Mērķis uzvarēt ir katram mūsu spēles dalībniekam. Novēlam visiem veiksmi un tūt arī noskaidrosim, kurš tad būs tas pirmais, kurš pievienosies mums arī pirmie autorijas spēlē, kurš kuru. Un tātad aicinām mēs spēlētāju kārtas numuru 6. Kārlis arī met skatienu publikā uz savu pretinieku. Labrīt jums! Oipā! Aicinu doties pie Ligitas. Ieņemiet starta pozīcijas aizraujošajai spēlē ar nosaukumu Labrīt. Kurš kuru. Jā, mēs nu dienu tūdē sāksim šo aizraujošu autorijas spēli, bet vēl pirms tam iepazīstināšu, kurš tad spēlēs kopā ar mani, un tas ir Ivars no Liepājas. Labrīt, Ivar! Labrīt! Ivar, jūs ceļš gan pie mums atved no Liepājas, tā pīstam, ja braucat no Liepājas. Jā. Nu, tad pastāstiet, jums tas laiks bija diezgan ilgs. Par ko jūs domājāt? Ne par ko. Bet nebija tā, ka jūs domājāt, kā uzlabot rezultātu, jo es jau šo autorijas spēli esmu spēlējis. Bija liels rezultāts, jā. No bija kā, liels, no, jā? No, cik kā, bija? No kā atteicos. No cik jūs atteicāties? 1700. 1700, jā. Tad, ja šajā reizē būs 1700 eiro, atteiksieties vai dosieties to māju? Beidz spīdzināt spēlētājs, sākam. Spēlēt. Man gribas paspīdzināt, bet nu labi, aiziet sākam. Tā, Kārli, tev pirmā izvēle, tā tad divi lauciņi. Aha, uzreiz jau. O, tā, tā ir zīme vai kā? Noslīdēja lejā. Tomēr ņemsi to stūrīti, jā? Labi. Jā, lūdzu, Ivar, tagad izdiet arī jūsu izvēli. Aha, mēs, oho, mēs lejā, labi. Tā, tagad samienas. Ļoti interesanta, iespējams arī strateģiska izvēle. Sākam. Pirmā summa, 350 eiro, kuram tiek 7 punkti Kārlim. Un parādiet man, kas mums aha, ir. Arī 7. Arī 7, labi. Tā, to liekam te. Un otrie gājieni, 9 punkti. Un mums vēl kāds astotnieks ir. 350 avēļi. Sākums ir. Jā, labi. Varam vaļā mūsu pirmo summu. Un tur slēpjas arī 350 eiro. Ivar, lūdzu. Aha, 9 punkti un 3 punkti. Jo, pagaidām 1-1. Un pagaidām arī summu ziņā neizšķirts. 350. Otrā summa. Arī trešā summa. 350 eiro. Kārlim rezultāti ir 5 punkti. Un mums 4. Vēlreiz 350 tavā rīcībā, tātad 700, 2-1 mūsu labā. Jā, šis izšķirs visu. 500 eiro, tas nozīmē, ka uzzināsim arī uzvarētāju. Noteikti, nu, Ivar, 6. 1. Kārli, šoreiz otrā vieta un 700 eiro. Jā. Apsveic tevi. Paldies. Pirmajā reizē, manuprāt, ka diezgan ok rezultāts. Okay. Veiksmi tev Jā. Un pa 700. Jā, tā. Jā, Ivar, savukārt, man ir 850 eiro, ko jums piedāvāt. Bet jūs jau zināt, kāda ir atbildi vai ne. Un man liekas, šoreiz ir vieglāk izdīt izvēle, ja? Sarnās. Pirmais fināls mums ir un 850 eiro ceļos pie kāda, kurš netiks izvēlēts nevienā no autorijas spēlēm. Kā jau tas noteikti katrā raidījumā. Ivar, jūs varat doties gatavoties lielajam finālam. Tātad viens finālists no četriem mums ir, kas notiks ar pārējo auditorijas spēļu uzvarētājiem un viņu izvēlēm. To mēs pagaidām varam tikai prognozēt. Paskatīsimies, kad noslēgsies nākamās auditorijas spēles, bet ļoti daudz kompleksu, skatos, Ligita ir sasūtīti. Tiešām Latvijas... Es saskaitīju un varu pateikt, cik. Pastam bija ko darīt un tagad tev arī bija ko darīt, saskaitu stāsti. 2779 komplekti ir iesūtīti un, ja arī jūs vēlaties, lai jūsu komplekti šeit nonāk, tad sūtiet tieši tādu, kādu redzat savos ekrānos. Es daudz nemaisīšu, jo tiešām komplekti ir daudz un nu, lozēsim to vienu. Laimīgo, ar kuru mēs tiksimies jau pēc nedēļas un spēlēsim kurš kur spēli. Un Imants Sadovskis. Ivar, šoreiz laimīgā loze jums, gaidīsim jau pēc nedēļas, bet tagad gan ņemam rokās kvītis, nākamās 10 lototronu bumbiņas. Turpinot izlozi, pastāstīšu par iegūtajiem naudas laimestiem piedaloties skaitļu loterijās un papildspēlēs aizvadītajā nedēļā. 30. Un sākšu ar ļoti patīkamu jaunumu, ka jūs ieklausāties, lai piedalītos mūsu papildspēlē naudas spēle. Jūs zināt, ka jāspēlē Superbingo ar 5 variantiem un atzīmi dalībai papildspēlē Joker 7. 64. Bet tas jums dod iespēju gan laimēt vai nu centru, vai nu rāmi, vai nu bingo, vai nu Superbingo piedaloties skaitļu izlozē Superbingo. Atzīmi dalībai papildspēlē Joker 7 ļauj jums iespēju atminēt nepieciešamo skaitļu kombināciju. 43. Ja izdodas atminēt
7 skaitļi 750 tūkstoši jūsējie, jo 6 skaitļi, tad 6 tūkstoši jūsējie un aizvadītajā nedēļā vienam dalībniekam. 46. Iegādājoties šādu te superbingo kvīti ar 5 variantiem, uzspēlējot Joker 7, izdevās atminēt Joker skaitļus un saņem 6 tūkstošus eiro. Redzēt, nu, it kā neizlozēja kvīti. 74. Ne uz papildu spēli šeit naudas spēli, bet 6 tūkstoši, tomēr papildu spēlē Joker 7 tika laimēta. Tā kā tās iespējas ir un galu galā 61. Var spēlēt arī abas divas skaitļu papildu spēles, gan Jokers, gan Joker 7, atminot 6 skaitļus Jokerī 150 tūkstoši. 31. Oi, dieniņās, nu gan es izskrēju cauri, un tagad jūs pilnīgi pieļauju, ka nevarat saprast, tā man kaut kur jāskrien uz kādu tirdzniecības vietu. 56. Iegādāties superbingo spēlēt vēl Joker 7 skaitļu loterijas momentu loterijas. Abonēšana nāks palīgā, atceraties raidījuma sākumā. 67. Paziņojām par šādu iespēju, ka jūs varat abonēt skaitu loterijas, Viking Loto Euro Jackpot 5 no 35. 27. Un super bingo, bet tikmēr pirmais centrs pie šīs bumbiņas tiek atminēts un laimest par pirmo centru saņem divi spēlētāji. Labi, par jaunumiem es turpināšu jau nākamajā kārtā. Pirmajā auditorijas spēlē uzvarētājs atteicās no 850 eiro par labu finālam. Skatīsimies, kas notiks ar otrā auditorijas spēļu uzvarētāji iegūto naudas laimestu. Varbūt jau tas stāv man blākus. Igors Blumbergs novaiņojas. Igor, labrīt. Labrīt! Vai kādreiz esat finālā jau bijis? Nē. Kādreiz esat studijā bijis? Nav man. Pirmā reize? Pirmā. Un cik sen jūs sākāt nākt pie mums? Nu, mēnesis varbūt. Tikai mēnesis? Jā. Tad jauniņais iesācēja superbingo. Jā. Kā jūs izdomājat, ka nu, no skatītāja jākļūst par spēlētāju? Sieviete. Sanāca? Jā. Brīnišķīgi. Pamēģiniet arī jūs to. Sapni īstenot kādreiz iesūtot kaut vai vienu nepieciešamu biļešu komplektu vai arī iegādāties kaut vai vienu superbingo kvīti. Daudz kvītis ir iegādātas uz šo izlozi, lai nokļūtu studijā auditorijas spēlētājiem. Vienu lūdzu otrajai spēlē mums. Labi, Armand, kā teiksi. Un tātad mēs aicinām sapņu spēli spēlēt un sapņu ratu iegriezt spēlētāju ar kārtas numuru 7. Nu, arī tā mēdz gadīties, vai ne? Sastais spēlētājs jau ir finālā. Skatīsimies, kas notiks ar dalībnieku ar kārtas numuru 7. Numuru 7. Numuri ir izlozēti. Tagad tiksim pie naudas laimestiem, uz kuriem arī, protams, ir numuri. Tas tiešām ir lieliski, ka jūs mūs skatāties un jūs iedvesmojaties no mūsu spēlētāju veiksmes stāstiem un iegūtajiem naudas un arī automašīnu laimestiem. Andris Jezupēnoks no Ādažiem ir ieradies pie mums, un arī no Andra, es domāju, ka daudz ir iedvesmojušies pēc viņa veiksmes, kad Andri, jūs šeit Supermingo studijā laimējāt automašīnu Ford Focus. Pirms cik ilgi laika tas bija? Tas 2 gadu atpakaļ, man liekas, bija. Un jūs un atkal esat studijā? Tieši, man liekas, kaut kur tepat arī bija šajās vieldienas vai kaut kas tā bija. Lieliski! Viss ir iespējams. Mēģiniet arī jūs kādreiz īstenot savu sapni, iedvesmojoties no kāda no mūsu spēlētājiem un no viņa iegūtajiem laimestiem. Darīsim to arī šajā rītā. Igor, lūdzu, griežam iekšā pirmo reizi studijā un pirmo reizi uzreiz pie iespējas tikt pie kāda vai pie viena, precīzāk no 20 sapņu laimestiem uz sapņu spēles iekārtas no 300 līdz pat 15 tūkstošiem. Un šajā rītā jums pagaidām ir piešķirs čeks par 550 eiro. Vai paliks šis čeks pie jums, vai jūs to pēc tam dosiet mums un dosieties uz finālu, vai ar čeku dosieties atkal mājās. Nu, tas, Andra, šobrīd no jums ir atkarīgs. Grieziet iekšā un, nu, skaidrs, jūsu mērķis ir pārspēt šo rezultātu. Tātad sapņu spēle ir iegriezta. Iepriekšējo reizi, caur kuru spēli jūs nonācāt pie lielā laimes rata? Kur bija jāvalk, tur trīs vienādas summas. Aha, bija tāda spēle. Bet es jau zinu, droši vien, ko jūs darīsiet tālāk. 700 eiro studijā, minimāls pārsvars par otro vietu, bet nu, šīs spēles noteikumi tāda arī ir, ka mums jānoskaidro, lai arī tie ir 150 eiro, bet pirmā vieta ir izcīnīta. Igor, jums pirmā reize ar 550. Sveiciens sievai par iedvesmu, par uzdrošināšanos un brauciet atkal pie mums. Man minējums bija precīzs. Kaņešķi. Otrais finālists ir noskaidrots, nu ko vēlreiz 2 gadu laikā lielais fināls jūs gaidīs. Nu tagad tā kārtīgi jāgatavojās, no. Laiciņš vēl ir. Jūs varat doties
Turpat līdzās atpakaļ pīveri gatavoties jau lielajam finālam. Numur 6, numur 7 fināli. 850 un 700 pārsteigumu spēlē kādam no klātesošiem. Un galvenais, kurš griezīs sapnispēles iekārt pēc vienas nedēļas, un līga ir tik čakala raidījuma vadītāja, ka katru kvīti ir pārskaitījusi un rezultāti arī paziņos, cik te daudz ir sasūtīts. 2210 komplektu ir iesūtīti, un tātad, ja jūs vēlaties griezt sapņu rātu, tad sūtiet komplektu sastāv no nelaimējušu super bingo kvīts ar vismaz vienu spēles variantu, un noteikti pievienojot arī 4 nelaimējušu momentu loterijas sapnis biļetes. Un tātad pēc nedēļas mēs tiksimies. Nu, čakli, jūs strādājat, mums ir daudz darba, un tas, protams, ir patīkami. Ar Ausmu Andrukaiti no Rīgas. Ausmu, sirsnīgi sveicam, gaidīsim jūs jau pēc nedēļas, bet tagad gan atkal nākamās 10 lototronu bumbiņas. Pēc divām auditorijas spēlēm mums ir noskaidroti divi finālisti. 41. Un mēs turpinām ar nākamo kārtu no 21. Līdz pat 30. Bumbiņai. Nu, un te, protams, ir laiks man painformēt 71. Dalībniekus, kuri pilnīgi iespējams izmantos jauno abonēšanas iespēju aizvadītajā kārtā un raidījuma sākumā par to stāstījām. Atceraties, ka jūs varat abonēt loterijas skaitļu izlozēm. 49. Super bingo, Keno, 5 no 35, Viking Loto un Euro Jackpot. Samaksu par abonētajām skaitļu loterijām. 65. Automātiski tika paņemti pirms katras izlozes, un jūs nepalaidīsiet garām nevienu rezultātu, nevienu laimestu. Viss tas tiek sūtīts jūsu e-pastā. 5. Jo e-loto spēlētāji visi reģistrējas internetā, izveidojot savu profilu www.latloto.lv. 21. Aizvadītajā nedēļā lielajā Eiropas skaita loterijā Euro Jackpot 5+2 kombinācija netika uzminēta. 29. Uzkrājums uz nākamo izlozi 53 miljonu, bet aizvadītajā izlozē 5+1 kombinācija atminēja 4 dalībnieki. 26. Katrs vairāk par 440 tūkstošiem saņēma un 5 skaitas atminēja 6 dalībnieki. Vairāk nekā 100 tūkstoši tika laimēti. 1. Savukārt Ziemeļa Eiropas skaita loterijā Viking Loto. Prognozētais uzkrājums Viking Loto ir 5,8 miljonu eiro par 6 atminētiem skaitļiem 230. 6. Un numur 6. Skaitlis numur 6 noslēdz mums trešo kārtu. Mums ir viens līderis ar 16 atminētiem skaitļiem. No Rēzeknes novada taisnā ceļā pie mums uz Super Bingo studiju spēlēt riska momentu ir ieradusies Ieva Stankā. Ieva, labrīt! Labrīt! Kā iet tev? Labi! Viss kārtībā? Jā. Katram spēlētājam ir jābūt mērķim, uz ko viņi nāk šeit Super Bingo studijā. Kāds ir tavējais? Kas būs, tas būs. Nē. Man gribētos mašīnu. Ļoti labi. Kur no 17 automašīnām tu gribētu? Īstenībā darēs jebkura, bet labāk jau gribētu Volkswagenu kādu. Kādu Volkswagenu? Tāda iespēja mums, manuprāt, kad ir, bet galvenais jānokļūst līdz iespējai sākumā tikt finālā, uzvarot kādu pretinieku šeit trešajā auditorijas spēlē. Līgi skatās mašīnu nosaukums viss tur. Nu jā, es arī kādu gribētu izvēlēties. Bet tas jāizv... Volkswagen Passat derēs? Nu, priekš diviem bērniem vajag. Derēs, ļoti ietilpīgi, ļoti labi un galvenais ekonomiski no Rēzeknes uz Rīgu varēs visu laiku braukāt par nedomājot par degvielas patēriņu. Padomājam par vēl vienu spēlētāju šobrīd. Sarunāts padomājam gan un ne tikai padomājam, bet arī tūdaļ noskaidrosim, kurš tad mums pievienosies šajā azartiskajā autorijas spēlē. Un tas ir spēlētājs ar kārtas numuru 26. Jē, yeah, ir! Redziet, mazā uzvara ir izcīnīta, jūs esat nokļuvusi jau spēles laukumā. Apsveic, jūs dodieties pie Ligitas, nu un tūdaļ skatīsimies. Labrīt. Kāds būs iznākums šai aizraujošajai trešajai auditorijas spēlei? Un ar 26. Kārtas numuru mums pievienojas Sergejs Vojtkevičs no Jelgavas. Labrīt, Sergej! Labrīt! Nu, Sergej, pastāstiet, zinu, ka jūs pie mums jau esat bijis, bet tā, kurš tad jūs pamudināja uzsākt spēlēt vispār Super Bingo? Atcerties to pirmo reizi? O, tā bija sēni, no pašas sākuma. 16 gadu atpakaļ? Jā. Es nezinu, kāpēc, nu, jauna spēle. Kad bija pēdējo reizi pie mums ciemos? Rudenī. Nu, tad nav ilgs laiks mums pagaist. Nu, jā, jā, jā. Risks momentu esam spēlējuši? Nē, planētas spēle bija. Sarnāts, pirmo reizi spēlēsim, nu... Cerams, kā arī uzvarēsim. Jo vispār pirmo reizi pie mums ir tas arī ļoti patīkami ir. Sākam. Tātad pirmais gājiens. Viena no piecām dzeltenajām aizklātajām burciņām, lauciņiem. Sākam ar 250 eiro. Jā, lūdzu. Arī mēs sākam ar apakšējo rindu. Un mums ir 300 eiro. Sākums ir. Mēs esam gatavi turpinājumam. Otrais gājiens. Un
Jauna starta summa pie otrā gājiena 140. Mēs turpinām, arī izdarām otro gājienu un 280 eiro pagaidām par 20 eiro mazāk. Par 140 eiro kopā mazāk. Oi, dieniņā! Sadalam vēl ar 3, 47 eiro pēc 3 gājieniem. Trešais gājiens no mūsu puses. Mēs pieskaitām vēl 280 eiro un šobrīd 560 eiro. Ieva, jāsāk spēlēt. Ļoti labs sākums un turpinājums. Plus 350 un pēc 4 gājieniem 397. Jā, mums ir 560 eiro, vēl ir 2 gājieni, kurā brīdī varam teikt stop, ja tas ir aktuāli un šķiet, ka pietiek. Labi, nekas. 187 eiro ir pēc 4. Gājiena. Un tagad tas interesantākais moments. Tu ņem pati, es pat... 199 sadali uz pusēm, pēc 5. Gājiena vairāk to gājienu nav un 190. Cik tur jums bija? Cik jums ir? 199 mums? Nu, mums ir 187. Tātad... Viņi var mūs uzvarēt tikai par pāris eiro, jo viņiem ir vairāk. Ja mēs izdarām piekto gājienu un atveram īsto laukumiņu, tad pirmā vieta jums. Un tas arī notiek. Plus 180 eiro, 367 eiro. Nu, ja tu šajā spēlē gandrīz visus dalītāju lauciņus atvēri. Un, nu, laikam jau otrā vieta šoreiz būs OK. Nav super labi, nav labi, būs jābrauc vēlreiz un jāuzlabo šis te rezultāts, lai varētu līdz tam mērķim, līdz tai automašīnai kādreiz arī nonākt. Paldies tev par spēli. Sergej, mums šobrīd ir ļoti labi pirmā vieta, 367 eiro nopelnīti, bet vai mēs nu, dosimies un piedzīvosim to super ļoti labi finālā? Tikai finālā. Tātad finālists? Jā. Liels, izdevās uzlabot tas rezultāts, nekā pagājušā reizi spēlēja planētas spēle. Tur bija 450. Bet nebija fināls. Nebija. Tātad tagad būs fināls. Nu ko, 367 eiro atkal ceļo jau pie spēlētājiem, kur netiks izlozēt nevienā no autoris spēlēm. Trīs finālisti mums ir. Ivars, Andris un šobrīd arī Sergejs pievienojas. Jūs varat doties. Tātad trīs kungi, kas notiek ar 4. Finālu vietu ar nepacietību. Sekosim līdz notikumiem šeit studijā. Jau 4. Auditorijas spēlē planētas spēlē, bet līdz tam mēs aicinām vieno jums pēc nedēļas ierasties un kļūt par riska momentu spēlētāju. Jā, 1441 komplekts ir iesūtīts. Gribēju jau mazāk redzkā, bet nekā. Un ja arī jūs vēlaties piedalīties šajā spēlē, tad noteikti sūtiet tieši tādu komplektu, kādu redzat savos ekrānos. Nu, man šī tiešām šķiet viena no azartiskākajām un aizraujošākajām autorijas spēlēm. Un tādu piedzīvot būs iespēja pēc nedēļas. Šī komplekta īpašniecei Lindai Priedītei no Jūrmalas. Linda, apsveicam jūs, un arī jūs mēs noteikti gaidām jau pēc nedēļas, tāpēc nepalaidiet to garām, bet tagad gan laiks 100 gads loterijas papildu spēlē, tāpēc ar man aiziet. Latvijas 100 gadi šeit Super Bingo studijā mēs jau kārtīgi svinām katru svētdienas rītu ar mūsu grandiozās 100 gades momentu loterijas papildu spēli, kad visu aprīli, visu maiju nelaimējušās momentu loterijas biļetes tiek reģistrēts mūsu mājaslapā www.latlato.lv/100gadi un mēs katrā raidījumā izlozējam četrus pretendentus, kur attiecīgi ierodas svētdienas rītā pie mums, lai pie Latvijas kartes sadalītu savā starpā 10 tūkstošus eiro, gribēju teikt 6 tūkstošus eiro, ja tas bija lielākais laimes, ko Aiga Jaunbrākmane pagājušajā nedēļā sakomplektējis starp četriem dalībniekiem. Novēlam arī jums atkārtot šādu rezultātu. Visiem šādu rezultātu, diemžēl, neizdosies atkārtot, bet pilnīgi iespējams kādam no jums izdosies. Nu ko, sāksim iepazīšanos. No Ventspils pie mums ir ieradusies Indra Vītiņa. Ja. Indra Vītiņa ir ieradusies Aigara Jāča vietā, bet kā mēs noskaidrojam, Aigars ar lielo mašīnu ir aizbraucis uz Vāciju. Ja. Skatīsies noteikti, ja ne tiešraidē, tad attiecīgi arī kādā no platformā, kur mums var redzēt arī ierakstā. No Bauskas, Justīna Loginova. Labrīt, Justīna! Labrīt! Prieks tevi redzēt, veiksmi pie mūsu Latvijas kartes ar lieliskajiem, mūsuprāt, vērtīgākajiem un populārākajiem Latvijas simboliem. Un Sabīna Putna arī ir ieradusies attiecīgā Andra Putna vietā no Jūrmalas. Jā. Jūrmalieki Tura Mīkšs un tepat no Rīgas pie mums ir Arnis Ķirs. Labrīt. Vienīgais kungs starp četrām dāmām, kurš tad arī veiks visu laiku tās pēdējās izvēles, bet es atgādinu, ka aizvadītajā nedēļā tieši pēdējā izvēle Aigai atnesa uzreiz 5000, kas bija paslēpušies zem kura simbola, neteikšu, lai jums nesaputrotu galvu. Sākam izlozi. Tātad pirmais no simboliem, lūdzu, Indra, jūsu rīcībā, kuru ņemsiet? Es ņemšu kolkas ragu, jo tādas vietas Latvijā
Ir tikai viena. Ir tikai viena. Justiņa. Es ņemšu gājputnus, par cik ir pavasaris. Labi, visi atgriežas mājās no siltajām zemēm ar daudz naudas. Sabīne. Es izvēlos sauli. Tas ir tas, kas šobrīd mums pietrūkst. Un Arni? Es izvēlos odu, jo drīz jau viņi parādīsies. Nauda būs nepieciešama, lai tos odu pleķņus varētu iegādāties. Dodamies tālāk, Indriņa. Tālāk. Es ņemšu purva laipas, jo nu pat nesen es biju ķemeros uz purva laipām. Tur vienkārši ir brīnišķīgi, ja kāds vēl nav bijis, iesaka aizbraukt. Tā arī darīsim. Justiņa. Otro izvēlos priedi, par cik patīk sēņot un meš. Mhm. Es otro izvēlos dzelzceļa tiltu. Tas ir ceļš, kas vada uz Jūrmalu. Brauksim pa dzelzceļa tiltu, ciemos pie tevis. Arni? Izvēlas cilvu, jo putni atkal ir pie mums. Un pēdējās izvēles, kas zina, varbūt tās vērtīgākās? Droši. Asins dersa. Mm-hmm. Kas var būt labāks par to pie cūku bērēm? Vai ne? Ziniet, viens no maniem arī tādiem mīļākajiem mēdieniem ar brokoliņu mērcīti. Jā. Mm-hmm. Nu tad jau, kur ir meš, tur arī ir čiekurs. Ir čiekuri, noteikti. Turklāt vērtīgi čiekuri. Namē gredzens vai bīze? Namē gredzens. Mm-hmm. Kaut kas tāds sievišķīgāks varbūt. Nu, tad paliek bīze. Bīzes man nav. Varbūt paliek. Tagad ir! Esam gatavi ieraudzīt un visai Latvijai pastāstīt, par cik eiro bagātāki jūs visi tagad kļūsiet. Sākam. Kolkas raks. Vienīgais Latvijā 2000 uzreiz. Varam tālāk? Uz purva laipu ar 750 eiro kabatā. Un pēc asins desām ar 1000 kabatā 3750 eiro. Apsveicu! Nu ko, dodamies tālāk pie gaiputniem. Gaiputni, Justiņ, tevi iepriecina ar 500 uz mežu, pēc čiekuriem ar 750 un čiekuri 1000. Jā! 2250 eiro. Dodamies tālāk uz saulaino Jūrmalu pāri dzelzceļa tiltam. 500, 750 un namēja gredzens 750. Kopējais laimes apaļi 2000 eiro. Nu, un Arni, tev paliek tātad 500 par odu, 1000 par cielavu un bīze, kas tev nav, 500 eiro apmērā 2000 eiro. Apsveicu jūs ar iegūtajiem naudas laimestiem. Nāciet tuvāk, lai mēs visus jūs varam gan nofotografēt, gan arī parādīt, cik te katra no jums un katrs ir iegūs naudas laimestu mūsu 100-gadus momentu loterijas papildu spēlē. Arī jums tāda iespēja ir. Ja vien nelaimējušo momentu loterijas biļeti, reģistrēsiet mūsu mājaslapā, ka izdarīju šīs dienas 4 dalībnieki. Tiekamies pēc vienas nedēļas, ar ko? Tūdaļ pat mums to paziņos likt. Un tātad laimīgie ir Gunta Embrekte, Artis Reiniks, Ivans Glebovets un Guntis Šīre. Sirsnīgi jūs sveicam un gaidīsim jau ciemos šeit pēc nedēļas, kad mēs atkal šo 4 dalībnieku starpā izlozēsim 10 000 eiro. Reģistrējieties laicīgi, piesakieties, nekavējiet, bet tagad gan laiks attālpai reklāmas pauze. Super bingo! Super bingo! Labrīt, nesiet sveicināti aprīļu noslēdzošajā svētdienā, kad kā ierašajā laikā mēs tiekamies TV 3 raidījumā Super Bingo. Esam aizdījuši jau pusraidījumu un šobrīd, kā jūs redzat, mums ir zināmi 3 finālisti, visi 3 kungi. Ivars atteicās no 850 eiro, Andris atteicās no 700 eiro un Sergejs atteicās no 367 eiro. Tas nozīmē, ka viņi turpinās cīņu finālā. Bet mums, protams, ir jānoskaidro, kurš tad kļūs par 4. Finālistu. Vai tas būs planētas spēles uzvarētājs? Steigsim noskaidrot. Nu ko, Ligi, tiešām steigsim noskaidrot, vai līdzās 3 finālistiem būs arī kāda dāma šajā svētdienas rītā, Mārīta Rīdera no Smiltenes. Labrīt. Ko jūs teiktu, 4. Fināla darētu, ja? Darētu. Ļoti labi. Bet, lai tiktu līdz lieliem fināliem, jūs zinat, ir jāuzvar savus pretinieku šajā 4. Auditorijas spēlē, planētas spēlē. Kurš tas būs? Kā jūs domājat, daudz pretendentu mums ir Ligi, tu to noskaidros. Jā, tūdien mēs arī noskaidrosim un izlozēsim to vienu laimīgu, kur tad arī attiecīgi aicināsim mums pievienoties šajā autorijas spēlē. Un tātad, tas laimīgais ir vai laimīgā ar kārtas numuru 20. Numuru 20, no ko?
Sava veida, kurš kuru turpinājums katrā, protams, auditorijas spēlē, arī planētas spēlē. Abas spēlētājas aicina doties planētas spēles iekārtai otrā pusē. Nu, un pats svarīgākais sarunāt varbūt, nu, ko mēs varam sarunāt? Cerēsim, ka tā spēle kādam no jums pie tā pirmā līmeņa nebeigsies. Kā būs? Esam gatavi noskaidrot. Pret Smilteni šorīt spēlēs Ventspils un Rolands Treiguts, kurš ir ieradies šorīt arī studijā ar 20. Kārtas numuru, veiksmīgs numurs, 4. Auditorijas spēlē. Kā jums līdz šim ir gājis kopā ar Superbingo spēlējot spēles un skaitļu loterijas? Un... Nu, 10 gadus apakaļ vienreiz studijā esmu bijis. Pirms 10 gadiem? Sanā esat redzēts? Prieks jūs redzēt beidzot. Nu ko, izbaudīsim spēli, kas ļoti cerams. Noslēgsies ar vērtīgiem naudas laimestiem. Tās tas lielais uzdoms ir. Sākam spēli Marīt. Jums pirmais gājiens, pirmais līmenis. Tātad viena summa un 6 iespējas, no jau 5 iespējas spēli turpināt. Un viss kārtībā. Tātad pirmo līmeni aizmirstam, pievēršamies otrajam. 2 naudas laimesti un 5 iespējas nokļūt augšā. Trešo līmeni. Marīt, jūs atstājat Rolandam akal par vienu iespēju mazāk. Tātad 2 naudas, 4 bultas. Un 500 eiro pie otrā līmeņa. Roland, nu tagad tā oficiāli tā spēle ir noslēgusies. Negaidiet tik ilgi, jau noilgojāmies 10 gadus pēc jums gaidīt šeit studijā. Brauciet ātrāk. Paldies par spēli. Visu labu. Marīt, lūdzu, mēs spēli turpinām trešajā līmenī. Un arī apstājamies šajā spēlē pie trešā līmeņa. 650 eiro. Sirsnīgi sveicam. Paldies. Jūs gribējāt būt ceturtās ar trīs kungiem? Jā. Būsiet? Jā. Jā, ļoti labi. Tātad ceturtā finālista mums arī ir noskaidrotā. Tātad visu 4 auditorijas spēļu uzvarētā iepriecinās savus kolēģus ar pārsteigumu summām, no kurām atteicās. Un paši, nu, turēsim par jums īšu, lai viss notiek tā, kā jūs esat ieplānojuši, braucot uz šajien jau lielajā finālā. Aicinu jūs pievienoties finālistiem. Tūdaļ pat tad arī tas lielais fināls sāksies. Bet pirms tam, ja vien esat iesūtījuši nepieciešamu biļešu komplektu, jums ir iespēja iekļūt šeit Superbingo studijā un uzreiz kļūt par kādu no auditorijas spēles dalībniekiem. Dažreiz pilnīgi pietiek tikai ar vienu komplektu. Bet cik pavisam tādu ir? 1788 komplekti ir iesūtīti šajā nedēļā, un tūdēļ arī noskaidrosim, ar kur tad mēs tiksimies pēc nedēļas un spēlēsim planētas spēli. Bet, ja vēlties arī ņemt dalību, tad noteikti sūtiet savu komplektu, un komplektam ir jābūt tieši tādām, kādu attiecīgi to redzat savos ekrānos. Nu ko, tas brīdis tuvojas, un mēs tiekamies pēc nedēļas ar Pēteri Višņevski no Siguldas. Pēteris, sirsnīgi sveicam, gaidīsim pēc nedēļas, bet tagad gan atkal ņemam rokās kvītis, noslēdzošās Lototrona bumbiņas. Un tieši tā, kā jau Ligi teica, noslēdzošā kārta mūsu izlozē. Tātad 42. Robeža bumbiņa. 72. Atbildēs mums uz jautājumu, vai šajai izlozē kādam izdosies laimēt 204 Superbingo uzkrājuma tūkstošus. 16. Pirmais rāmis krīt un laimestu par pirmo rāmi saņem viens spēlētājs. Visi pārējie dalībnieki šajā izlozē, kuri atminēs centram nepieciešamos 6 skaitļus, rāmim nepieciešamos 28. 14 skaitļus attiecīgi arī saņems laimestu par centru un laimestu par rāmi. Vēl viens skaitlis tiek atminēts. 66. Joprojām viens līderis ar 17 atminētajiem skaitļiem un informācija visiem momentu loteriju dalībniekiem. 51. Kuri ir iecienījuši pēdējā laikā momentu loteriju par godu Latvijas simtgadei. Simtgades momentu loteriju, tad tirdzniecības vietās jau ir nonākušas trešās sērijas. 19. Momentu loteriju biļetes. Un atkal jums ir iespēja tik gan pie 100 000 eiro naudas laimesta, gan pie 10 000 eiro naudas laimestiem. 63. Bet nelaimējušās simtgades momentu loterijas, es pat teiktu, obligātā kārtā jāreģistrē ir papildu spēlei. 55. Tas atkal dod jums iespēju laimēt starp 4 dalībniekiem sadalot 10 000 eiro. Tātad nākamais skaitlis rindas kārtībā ir 38. Un viens skaitlis atkal ir atminēts pēc kārtas 18. Trīs līderi mums ir 42. Robeža bumbiņa. 40. Skaitlis. 12. Labais. Un vēl viens skaitlis vienam dalībniekam jau pēc kārtas 19. Ir atminēts Superbingo kvītī. Turam īkšķus. 8. Skaitlis 8. Un viss ir atkarīgs no 42. Robeža bumbiņas. Un skaitlis 20. 20 paziņo mums to, ka vienam dalībniekam viens skaitlis līdz Superbingo pietrūk. Tas nozīmē, ka nākamajā izlozē
33. Kāda robežbombiņa būs 43. Uzkrājums jau būs 206 tūkstoši eiro. 23. Šobrīd cīņa turpinās par laimestu par bingo. Joprojām ir viens pretendents vistuvāk laimestam par bingo. 68. Un ar izlozējo 45. Bumbiņu ar skaitli 68, joprojām viens pretendents vistuvāk laimestam par bingo, bet laimesti par centru un par rāmi vairs netiek izspēlēti pie nākamajām bumbiņām, jo līdz 45. Bumbiņai mēs parasti to darām. Tātad pie laimesti par centru tiek 1027 spēlētāji, pie laimesti par rāmi 43 dalībnieki. 24. Turpinām izlozi un šobrīd jau var paziņot, ka vistuvāk laimestam par bingo ir 3 spēlētāji. Nu jau 8. 32. Skaitlis 32 tiek izlozēts. Tā jau vienmēr priekš bingo robežbumbiņas mums nav. Agrāk vai vēlāk 20. Skaitli kāds vai kādi atminēs. Turpinām sekot izlozēju un saucam. 60. Skaitlis 60. Jau 16 dalībnieki stāv rindo ar paceltām rokām un saka gribu laimestu par bingo. 58. Pievienojas vēl 18 dalībnieki un pavisam jau 34 pretendenti uz laimestu par bingo. Nu ko? Bet! 11. Skaitlis 11 laimestu par bingo atnes vienam spēlētājam, kurš savu kvīti uz šo izlozi ir pircis Rīgā, Maskavas ielā 357. Apsveicam ar iegūto bingo laimestu. Nervien nav jādalās, bet veiksmi visiem jau nākamajā izlozē. Šobrīd pievēršamies lielajam finālam. Apņēmības pilni šorīt Super Bingo studijā ir visu četru auditorijas spēļu uzvarētāji, kuri atteicās no iegūtajiem naudas laimestiem par labu kādam savam kolēģim auditorijā, kurš no viena no četrām auditorijas spēlēm nespēlē un paši jau turpina spēli pie lielā fināla. Jūris Sinauskas no Liepājas kā pirmais. Labrīt! Veiksmi! Andris Jezepēnoks, Ādaži, tiek pārstāvēti šeit Super Bingo studijā. Sergejs Vojtkevičs kā trešais finālists un ceturtā finālista ļoti gribēja un savu vēlmi piepildīja. Mārīt Rīder, labrītiņ. Jums vēl laiciņš bišķiņ ir. Bišķiņ jāpagatavojās. Šobrīd dosimies pie pārsteiguma spēles un pie pārsteiguma summām, kuras tūdaļ pat nokļūs pie kāda no jūsu kolēģiem auditorijā. Sākam ar lielāko 850 eiro. Jā, sākam un tā. Šajā rītā ceļo pie spēlētāja ar kārtas numuru 16. Edgars Vanders Liepājā! Lūdzu, apsveic! Tālāk. 700 eiro. Lai iet. Un tie tiek spēlētājiem ar kārtas numuru 5. Juris Zalbs Koknese. 6 finālā, 7 finālā un kolēģis ar 5. Numuru uzreiz pie 700 tiek. Jā. Tā. Aizraujoši mums bija, jā, riska momentu spēle. Daudz tos dalītājus atvērām, bet ar 367 pietika, lai uzvarētu. Jā, un tie tiek spēlētājiem ar kārtas numuru 17. Ludmila Šadurova no Rīgas. Ludmila, lūdzu, arī jūsu laimestiņš. Oi, cik gara tā pārsteiguma spēle, tā varētu turpināt un turpināt un turpināt, bet mums ir 4 pārsteiguma summas no 4 auditorijas spēlēm. Jā, un 650 eiro šajā rītā tiek spēlētājiem ar kārtas numuru 11. Jānis Bušs Jūrmala. Apsveic, Jāni. Sveiciens Jūrmala. Kurš vai kura? Tāds ir tas lielais jautājums. Nu, kurš ko jau kura? Dodamies noskaidrot. Dodamies noskaidrot. Viens no četriem finālistiem griezīs lielo laimes ratu. Visi trīs pārējie saņems naudas laimestus, no kuriem viens uzlabos savu rezultātu par 2000. Bet mēs sākam izvēli. Jums pirmā roka, no 12 fināla kubiem jūs izvēlaties savu lielisko, veiksmīgo, lielo rata, jūsuprāt, vērto fināla kubu. Andrim no 9 jāizvēlas savus trīnieks. Viens ir, otrs arī ir un atstājam Sergejam 6. Un arī Sergejs paņem savējos. Mārīt jau pilnīgā mieriņā sagaidīs savus 3 un tad vienīgais skaidrs ir viens. Katrā raidījumā visi 4 finālisti, protams, šobrīd var uzskatīt un tas arī jādara, ka tas Super Bingo simbols ir pie jums, bet pavisam reāli viņš ir tikai pie viena no jums. Paigo drāmu uzbūrām. Labi, Ivar, sākam ar 5 eiro. 5 eiro arī atvarot otro jūsu kubu un nedaudz mazāk nekā jums bija 605 eiro uz doto brīdi. Dodamies tālāk, jo Super Bingo simbols ir kaut kur starp 9, kaut kur starp 8, 2 eiro.
Kaut kur starp 7, 82 eiro un kaut kur starp 6 paliek. Šoreiz Andri pagaidām otrā nula ir šeit. 82 eiro. Oh! Tātad Sergejs vai Mārīt šajā gadījumā? Joprojām starp 5 fināla kubiem kaut kur paliek Super Bingo simbols. Un vairāk nepaliek nekur, jo Sergejs Vojtkovičs griezīs lielo laimes ratu šajā te. Pēc lielās tautas dienā kārtīgi nosvinēsim. Četrnieks jums arī nebūs, bet jums ir devītnieks, septītnieks. Katrā ziņā ir, labi, sākšu no otras puses. Un vieninieks, tas ir labi, ka viņš ir šeit. 971. Labais. Un kā jau minēju, viens no trījiem finālistiem vēl savu rezultātu uzlabos par apaļiem 2000 eiro. Kurš tas būs, tūdaļ to arī noskaidrosim. Tātad 2605 eiro. Ivar, apsveicu jūs. Andri, šoreiz tas 0082 nav nekāds izziņas dienesta telefona numurs. Pieliksim vēl 100 klāt un kopējais laimēs 182 eiro šajā rītā. Nepamēģinās, neuzinās. Jūs to visu ļoti labāk zināt. Tā kā dosimies tālāk. Un 971 Marītei. Paldies jums par spēli. Paldies, ka iepriecinājāt ne tikai sevi. Es ļoti ceru, Andri, ka iepriecinājāt sevi. Bet arī jūs kolēģis auditorijā. Tāda tā spēle mums ir. Ja nepamēģināsi, neuzināsi. Kā saka, labāk citreiz varbūt ir tā zīle rokā, bet varbūt tā zīle ir lielāka nekā bijusi pirms tam rokā. Un to mēs paskatīsimies Sergeja rezultātā, kad apstāsies lielais laimes rads. Dodamies pie tā noskaidrot jūsu laimestu šajā rītā. Apsveicu! Mūsu laimīgajam finālistam Sergejam Vojtkovičam laimīgā izrādījās riska moments spēle, kur viņš uzvarēja ar 367 eiro, no kuriem atteicās par labu lielajam finālam. Un, protams, ka pareizi arī izdarīja, ka atteicās. Laimīgo kvīti Sergejs uz šo aizvadīto izlozi bija iegādājies internetā. Tātad sveicien visiem no Skrīveru saldummeistariem, kā vienmēr aicinām apmeklēt kādu no Skrīveru saldumu veikaliņiem un pašiem iegādāties kādu garšīgu konfekti vai šokolādi. Šobrīd mēs stāvam pie lielā laimes rata. Vienmēr esam teikuši, ka tas ir ļoti vērtīgs, tāds tas arī ir. Ļoti krāsains, tāds tas arī ir. Un ļoti rūcošs, tāds tas arī ir 17 automašīnas. Vismaz viena no tām gaida jūs vai arī naudas laimes no 100 līdz pat 50 tūkstoši eiro. Izvēlēties, ko lielais laimes rats būs jums šorīt sarūpējis. Studija gatava atbalstīt. Mainieki un TV skatītāji arī griežam iekšā. Sergejs Vojtkovičs ir iegriezis šajā rītā lielo laimes ratu. Turpat aiz stūra stāv arī dēls nervozē, ne mazāk kā tētis. Visi aplaudē, visi novēl tiešām tik pie kāda iepriecinoša laimes. Visi ir iepriecinoši. Katrs otrais sektors ir vērtīgāks par iepriekšējo. Tā kā, nu, 3001 sektors lielāka nauda, otrs sektors. 3001 sektors attiecīgi automašīnas. Oi, kāda nopūta šeit Super Bingo studijā. Bijām tik tuvu, bet nu, paši redzat. Apstādināt laimes ratu mēs nevaram. Viņš apstājas pats, tad, kad beidz griezties šajā rītā. Jā, tik tuvu laikam vēl neviens nav bijis 50 tūkstošiem. Tas vēl paliek lielais mērķis uz kādu nākamo raidījumu. 3 tūkstoši šajā te svētdienas rītā. Apsveicam. Nodrebēja sirds. Kārtīgi, bet redzēt, tā ir. Nu. Sergej, par ko jūs domājat tajā brīdī, ka griezās rats? Ne par ko. Satraukums? Nu, bija tāda ideja 50 tūkstoši. Nu, maz drustiņu. Nākušu reizi būs. Tieši tā. Pie tā arī paliksim. Un, lai būtu tā nākamā reize, tad tai nākamajai Super Bingo kvītī un komplektam ir jābūt mūsu izlozes traukā. Ja tā ir šeit, tad pilnīgi iespējams tā nākamā reize jau priekš jums būs tieši pēc vienas nedēļas. Jā, un šajā nedēļā kopā ir 2471 iesūtīts kompleks. Un, nu, noskaidrosim, kur divi mums pievienosies jau pēc nedēļas. Attiecīgi, tie ir iesūtījuši tieši tādu komplektu, kāds ir norādīts ekrānos. Un, ja jūs vēlaties, jūs arī to droši varat darīt. Ar 29. kārtas numuru mēs pēc nedēļas gaidīsim spēlētāju. Spēlētāju Jāni Sausiņu. Un Jānim blakus sēdēs un ar 30. kārtas numuru. Priecāsies un iespējams arī uzspēlēs kādu autorijas spēli. Nu, lai iet šīs komplektiņš un tas savukārt ir Juris Puduls.
Juris Pudulis. Jā. Sirsnīgi sveicam, bet tagad gan laiks mums ir noskaidrot, kurš tad māja dosies ar 20 000 eiro. Ar man naudas spēle. Vēl viens satraucošs mirklis Super Bingo raidījumā pašā rīta agrumā, kad divi dalībnieki tiekas katrā raidījumā līdz pat 12. maijam. Šeit pie mums studijā naudas spēlē. Viens no viņiem iegūs 500 eiro, otrs 20 000. Aizvadītajā nedēļā divas laimīgās kvītis un divas laimīgas dalībnieces Rutīgā un no Jūrmās. Labrīt, Ruta! Labrīt! Kā pamodāties? Pamodos. Kad braucāt uz šeien, par ko domājāt? Par citām lietām. Ne par lielu naudu, bet jādomā būs. Tūdaļ pat mēs to sāksim darīt attiecīgi. Un Ineta no Valmieras. Labrīt, Ineta! Labrīt! Kā jūs jūtaties šajā rītā? Satraukti. Ļoti labi. Tas ir tas, kas mums patīk. Tas ir tas, kas mums vajadzīgs. Tas satraukums tagad tikai un vienīgi pieaugs. Jo jūs esat viena no jums soļa attālumā no lielākā naudas laimas, tad 20 000 eiro. Mēs esam veikuši izlozi, kādā secībā mūsu dalībnieci veiks šo te izlozi. Nu, rindas kārtība samainījās. Ruta, jūs būsiet pirmā, un Ineta, attiecīgi, nu, būs jāpriecājās par to, ko Ruta nebūs paņēmusi. Esat gatavas? Jā. Sākam. Ruta, jums pirmā izloze. Un iespēja paņemt vienu no diviem naudas spēles aplīšiem. Ineta, šis ir jūsējais. Oj, dieniņās. Jā. Viena no jums nu jau ir kļuvusi par 20 000 bagātāka. Kura? Tas ir lielais jautājums, kas interesē arī mums. Bet arī par 500 eiro, kas būs otrs laimests, ir vēl iespēja iegādāties Super Bingo kvīti ar 5 variantiem uz viens kvīts un atzīm dalībai papildu spēlē Joker 7 un atbraukt šeit līdz 12. Es nevilkšu vairāk gumiju garumā. Mēs esam gatavi noskaidrot, kura tiek pie 20 000. 1, 2, 3 varam vaļā un pie 20 000 šajā rītā tiek Ineta! Apsveicu dāmas ar iegūtajiem naudas laimestiem. Sveicies, sveicam. Baudam pavasari, svinām dzīvi un braucam vēl uz Super Bingo studiju. Intiņ stāsti, kā tagad tā pašsajūta satraukums augšā lejā? Es nevaru parunāt. Tas ir ļoti labi, arī tas mums patīk. Tas ir labākais komentārs, ka visu var izlasīt tavā priecīgajā sejā. Apsveicu ar iegūtajiem naudas laimestiem un, mīļie, kā jau minēju, turpiniet piedalīties, iegādāties un gaidīt savu laimīgo biļeti, kas atvedīs jūsu Super Bingo studiju. Un tūdaļ pat es nosaukšu tās trīs laimīgās vietas, kur ir iegādātas trīs nākamās laimīgās Super Bingo kvītis. Tātad jau šo izlozi savu kvīti esat pircis Liepājā Latvijas Loto kioskā Kuršu laukumā 11, tad jūs saņemat 31. Auditorijas kārtas numuru nākamajām auditorijas spēlēm tieši pēc vienas nedēļas. Ja savu kvīti esat pircis internetā un vai Jūrmalā Sijā Narvesen Baltijā pie Nestes Tals šosejā 66, tad jūs kļūstat par diviem pretendentiem uz mūsu nākamo naudas spēli šeit Super Bingo studijā un pretendentu uz 20 000 eiro. Nu, lūk, laimīgo kvīšu īpašnieku zvaniet pa tālruņa numurs 6722768 un noteikti piesakieties. Bet tagad gan ņemam rokās savus kvītis un noskaidrosim TV izlozes cipar kombinācijas. Un tātad pirmā. 5, 9, 7, 8. Mēs turpinām izlozi, noskaidrosim arī otru kombināciju. 3, 9, 7, 1. Mēs joprojām turpinām izlozi un noskaidrosim nu jau trešo ciparu kombināciju. Un tā mums ir 2, 1, 6, 6. Un mēs turpinām, lai noskaidrotu nu jau ceturto ciparu kombināciju. 3, 8, 3, 8. Tas arī viss šajā reizē. Jūs kvitī kādu no mats minētajām ciparu kombinācijām, tad zvaniet tūdaļ pat uz tālruņa 6722 4906 un reģistrējieties. Kā nekā dalībai TV izlozē ir ierobežots dalībnieku skaits, to mēs visi noteikti zinām, un tas ir saskaņā ar Latvijas Loto TV autorijas spēļu perioda noteikumiem zvanu pieņemšanas kārtību. Nu, lūk! Ja izdosies sazvanīt, izdosies arī piereģistrēties nākamās nedēļas auditorijas spēlēm, un jūs jau paši redzējāt arī šajā pēc talkošanas dienas rīta svētdienas raidījumā, ka dalībniekiem ir iespēja tikt uzspēlēt, dalībniekiem ir iespēja tikt lielajā finālā, un vienam no dalībniekiem ir iespēja uzgriezt lielo laimes ratu un gandrīz tikt pie 50 000 eiro. Jā, mazliet pietrūka, bet ar man stāsta, kā tad kopumā izskatās visas ciparos?
To mēs visi redzam savos titros televīzorā, bet lielākos laimās šodien ieguva Ineta Lācis, kura 20 000 laimēja naudas spēlē. Un attiecīgi jau pieminējām Sergejs Vojtkovičs uz lielā laimas ratu uzgriez 3000 eiro lielu naudas laimastu. Jā, savukārt visi tie dalībnieki, kur netika izlozēt nevienai autorijas spēlē, arī katrs saņems 100 eiro. Un arī kājas produkciju delikātās šprotes ar citrona un timiāna notīm, un kas ir ļoti interesanti, patiesībā nekad nebija pievērsts veikalā uzmanību, bet jaunā inovatīvā iepakojuma ar caurspīdīgu vāciņu, kas vēl pirms produkcijas iegādāšanās ļauj mums pārliecinātās par augstvērtīgo produkcijas kvalitāti. Man liekas, ka pēc lielās talkas tas ir tieši tas, kas vajadzīgs, ne? Pēc lielās talkas, manuprāt, ka pilnīgi viss ir notiesājams. Jā, bet kā ir nākamā nedēļa, vai zini, kāds ir uzkrājums? Nākamajā nedēļā atkal, protams, kad mūsu uzkrājums ir paaudzies, un ja 20 skaidrs izdosies atminēt līdz 43. robežbumiņai, 206 tūkstoši var būt jūsējie no Superbingo. Jā, dargie spēlētāji, atpotieties šodien, un ja nu gadījumā sanāks, starp citu, un pietiek spēku, var arī uzdejot, jo arī man zināja, ka šodien ir starptautiskā dejošanas diena. Svētdien padejot pēc talkas, lai jums izturība pilnīgi visiem, bet mēs ar jums sadejosimies tieši pēc vienas nedēļas, kā vienmēr. Vieta laiks nemainās. Mostamies, slēdzam iekšā televizors, 10:00 no rīta, kanāls TV3, sveiksim jums no Superbingo studijas. Atā! Vislabu! Superbingo izlozes rezultāti. Papildu spēlē Džokers laimējuši šādi skaitļi. 8, 6, 2, 1, 4, 7. Apsveicam laimētājus. Džokers 7. Šodien laimējuši šādi skaitļi. 0, 1, 7, 8, 6, 0, 4. Apsveicam laimētājus.